Prezentēt sevi tā, ka partneris saņem atbild uzreiz, vēl neuzdevis jautājumu. Būt fleksibliem, ātri pārorientēt ražošanu, ko nevar izdarīt lielākie piegādātāji. Piedāvāt Latvijas dizainu, etiķetēs, marķējumos, uzņemties atrisināt muitas problēmas. Tas viss palīdzēs iegūt ārzemju partneri, stāst pieredzējuši uzņēmēji biznesa brokastīs, ko organizē Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera sadarbībā ar DNB banku. Šī ir vieta, kur uzņēmējs uzņēmējiem var pajautāt jautājumu, kurš ir tuvu tādai varbūt pat tādiem kā ne firmas noslēpumiem, bet nu, teiksim, ļoti tuvu tādai reālai aktīvai teiksim, darbībai un ir iespēja iegūt tik daudz informācijas par tiem grābekļiem, uz kādiem kāds jau kādreiz ir uzkāpis. Pirmais iegūms ir tā informācija, ko sniedz lektori. Otrais iegūms ir savstarpējie kontakti. Manuprāt, viss tas, ko teica iepriekšējie kolēģi, kuri stāstīja arī par to, kā ir izstādes jāplāno, kā jāpiedalās, kas ir svarīgi, tas viss patiešām manā galvā salikās kopā kā tāda maza puzlīte un izveidoja vienkārši ideālu vidi. Ulds Bērtulsons neskaitāms reizes vadījis uzņēmēja delegācijas uz starptautiskām izstādēm. Kā pats saka, sasniedzis karjeras griestus uzņēmumā Archers, pēdējos gados konsultē eksportā. Uldis saka, ka pirms došanās uz kādu starptautisku mesi, kas nav lēts prieks, vispirms jāizplāno, ko var piedāvāt un ko grib iegūt. Ļoti precīzi jāizvēlas valsts un izstādes specifika. Skandinājas tirgus mums ir, mēs teiktu, viens no tādiem izdevīgiem tirgiem, tā ziņā, ka viņš ir geogrāfiski ļoti tuvu, ļoti sakārto transporta infrastruktūru uz turienu un atpakaļ. Viegli nokļūt pie klienta, tas nav, teiksim, ja vajadzētu uz Dienvidāfriku vai uz Austrāliju braukt. Ja. Salīdzinot zemes piegādes izmaksas, ja, tepat laikā ļoti pirktspējīgs tirgus ar lielu pieprasījumu, ar lielu pirktspēju, bet tepat laikā arī ar savām gaumas īpatnībām, kas jāņem vērā starptautiskajā. Nevaram piedāvāt to pašu produktu, kas varbūt tiek vairāk un mazāk labi pārdodas Latvijā, ka mēs tieši ar to pašu gūsim panākumu uz Zviedriju. Ticamāk, ka nē. Skandināvi viņi atšķir, kas ir latvieši, kas lietuvieši, kas igāviņi, kas poļi. Ja. Viņiem tas vairs nav viss vienā austrumu Eiropā, viņi mūs dala. Ja. Viņi zina, ka no teiksim, lietuviešiem viņi sagaidīs pieņemamu kvalitāti par lētu cenu. No poļiem viņi sagaidīs ļoti zemas cenas, bet ļoti sliktu kvalitāti. No latvieši viņi sagaidīs vidēji labu kvalitāti par diezgan augstu cenu. No igāviņiem viņi sagaidīs varbūt augstāko kvalitāti par visaugstāko cenu. Viņi apmēram tā šo vērtē. Ja. Protams, Igaunijā ir arī varianti, kad ir labas kvalitātes produkti par zemu cenu. Es negribu viņus apvainot nekādā mērā. Savukārt Mārtiņš Tiknus pārstāv vadošo eksporta konsultāciju uzņēmumu Baltijas valstīs. Ziemeļvalstis kā reģions viennozīmīgi Latvijai ir tuvs, bet, nu, ja mēs paskatāmies uz statistiku, tad, nu, attiecīgi pirmajās trijās vietās ir kaimiņu valstis, kas ir Lietuva, Igaunija, Krievija, tie virzieni, ar kuriem Latvija kā nu, teiksim, import-eksporta sadarbības jomā strādā visvairāk. Biznesā visvieglāk ar ārzemniekiem kontaktējas Somi. Ja skatāmies Skandināvu virzienā, tad piesardzīgāk ir Zviedri, bet lēni testē Norvēģi, stāst Mārtiņš. Izrādās, ka iegūt kompānijas prezidenta labvēlību nemaz nenozīmē uzsākt biznesu modernajā Eiropā, lēmumus pieņem pavisam citi cilvēki. Jo rietumnieciskāka tieksim, biznesa vide, jo lēmumi tiek pieņemti zemākā līmenī. Tieksim, tas pats top direktors vai top prezidents nebūs tas, kas pieņem šīs te operatīvos lēmumus. Un šī te, nu, tieksim, atbildības deliģēšana pēc iespējas tuvāk šim te, nu, tieksim, konkrētiem risinājumam vai jautājumam, tas tieksim, ir ļoti, ļoti attīstīts. Mūsu tas līmenis, ar ko visbiežāk sanāk un ir jārunā rietumu pasaulē, ir šis te nu, tiksim, produktu kategorijas vai iepirkumu tiksim, menedžeru kategorija un tie lielie direktori nu, tiksim, varbūt nemaz nav tik nu, primāri. Jūs arī teicāt, ka bija laiki, kad piemēram Skandināvu tirgū bija produkcijas trūkums, ka tajā brīdī Latvijai tās bija atvērts durvis. Tieši tā, tas bija 2006. Gads, kad vēl arī 2007, kad bija tieši būvmateriālu krīze Zviedrijā.
būvēja tik nenormālās apjomos Stokholmā apkārtnē, ka būvmateriāli ražotāji nebija spējīgi saražot, bija milzīgi gari piegādes termiņi, un tajā brīdī bija ļoti laba situācija ieeja tirgu, jo mēs varējām šo produktu saražot, piegādāt daudz ātrāk, un mēs varējām dabūt arī ļoti augstu cenu par to. Ja? Un es pat iepriekšējā jautājumā teicu, pirms un pēc krīzes, krona tika devalvēta, pieprasījums nokritās, līdz ar to, Mēs vairs nespējām ar tām cenām, kā pirms krīzes mēs strādājām, mēs vairs tu nespējām tikt zviedru uzņēmējiem un nerunājot par poļiem. Uz ārzemēm braukt lētāk esot kādas asociācijas ietveros, piemēram, zivrūpnieku, kokrūpnieku, bet vietu dabūt labās izstādēs var piesakūties vismaz gadu iepriekš. Laba pieredze esot izmantot Eiropas atbalsta fondu programmas. Ne visas izmaksas seks, tomēr krietni daļu no tēriņiem var atgriezt. Līdz 30. Decembrim var pieteikties uz nākamo kārtu, kaut kādu 16 pēc kārtas. Mēs bija gandrīz 5 miljoni eiro pieejami tieši ārējā tirgus apgūšanai. Arī Ventspils augstskola apmēram 140 studentu izmēģina eksporta tirgus ap 60 reālos uzņēmumos. Aptuveni 16 no viņiem tur vēlāk atrod arī darbu. Kā saka, Latvijas uzņēmējiem noteikti svarīgāk ir ražot nišas produktus. Kas varbūt, jo mēs neesam tā kā Ķīna, teiksim, gatava ražot miljonos, ja, un ļoti lēti. Ja. Mūsu ražošanas jaudas tomēr ir mazas vidējas, ja. Tad līdz ar to mums vajadzīgs produkts ar lielāku pievienoto vērtību un interesantāks. Latvija kā partneris, nu, teiksim, varbūt diezgan plašā nozaru spektrā, un tad tā varbūt gan pārtikas rūpniecība, gan ķīmija, gan medicīnas sektors, ja, gan turisms, gan loģistika. Teiksim, tie sektori ir diezgan daudz, kur Latvija ir kvalitatīva un laba. Nākamais biznesa rīts, ko rīko Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera, notiks 30. Oktobrī, kad tiks skaidroti efektīvas komandas veidošanas principi. Gonta Pūrniec, Andrejs Kuliģins, Kurzemes televīzija.